Iepazīstieties ar Danielu Balodi. Viņš ir 22 gadus jauns, enerģisks un vispusīgs jaunietis. Aktīvi sporto, dzied korī un dejo tautas deju kolektīvā. Daniels 2 gadus pēc kārtas ir ieguvis titulu Gada jaunietis Jūrmalā. Paralēli studijām viņš ir bijis Latvijas kultūras koledžas pašpārvaldes prezidents, Latvijas studentu apvienības un Jūrmalas jauniešu domes domnieks. Daniels labi izprot jauniešu problēmas Jūrmalā un zina, ar ko sākt, lai tās atrisinātu. Ja vēlies, lai Jūrmalas domē būtu aizrautīgs jauniešu interešu aizstāvis, 5. jūnijā balso par Danielu un Nacionālās apvienības sarakstu.